Re! Viss ēters ir te! Latviešu valodā un matemātikā mācības stundas papildus slodzē pasniedz esošie pedagogi. Fiziku māca attālināt no Madonas, bet geogrāfijas un mūzikas stundas dažām klasēm nenotiek. Tāda ir pirmā īstā mācība nedēļa Ādažu vidusskolā, kur joprojām ir 5 pedagogu vakances. Laikā, kamēr pedagogu arotbiedrība un atbildīgā ministra vēl mēģina rast kompromisus gaidāmā beztermiņa streika novēršanai, Vita Anstrata devās uz Ādažiem, lai noskaidrotu, kāda ir skolas realitāte šajās dienās. Ādažu vidusskolā mācību gads vairākām klasēm iesācies bez geogrāfijas un mūzikas stundām. Latviešu valoda un matemātika notiek tikai tāpēc, ka esošie skolotāji piekrituši strādāt papildus lodzi. Tāds kritiskākās šobrīd mums ir laikam geogrāfija un mūzika, kur visās klašu grupās nebija iespēja skolotājiem palielināt slodzi iedot, un līdz ar to visās klašu grupās šis mācību priekšmets šobrīd nenotiek. Gandrīz bez fizikas mācības stundām šajā semestrī palikušas visas 9. Klases, kurām uz laiku izlīdzēt piekritis kāds skolotājs no Madonas, un tādējādi fizika šīm klasēm var norisināties tikai attālināti. Pašlaik esam datorikas mācību stundā, kurai pieslēgušās nevien vairākas mācību klases, bet pat vairākas skolas. Un kāda gan individuāla pieeja tad var būt? Pasniegt fiziku, kamēr neatrod citu skolotāju, piekritis bijušais Ādažu vidusskolas fizikas skolotājs, kurš šogad ar ģimeni pārcēlies uz Madonu. Viņš min kādu vienkāršu piemēru. Ja viņš Madonā pagatavotu tēju, tad skolēni Ādažos nevarētu caur ekrānu dzērienu ne sataustīt, vai karsts vai augsts nesagaršot. Jautājums ir par jauniešiem un viņu zināšanām. Vai viņi tās iegūst, vai viņi sajūt, kāda ir tā tēja. Es viņiem varu mēģināt izstāstīt, bet ja mēs liekam akcentu uz to praktisko darbošanos, tad šis vispār nav nekāds risinājums. Par gaidāmo streiku šajā skolā visi pedagogi vēl nav izlēmuši, ieskaitot Jēkabu Krīgertu. Viņš gan drīzāk domā, ka dalība streikā būtu pareizais ceļš. Tas, ko mēs neesam šobrīd sapratuši Latvijā, ir tas, ka tas skolotājs jau palīdz tai nākotnē izaugt, bet kāpēc tam skolotājiem būtu jājūtās tā kā zemākā kārtā? Kāpēc viņš nevar atļauties jaunu automobīlu vai samaksāt par rēķiniem? Ir kolēģi, kas nepiedalīsies, jo finansiāli nevar atļauties iztikt bez ienākumiem. Lai gan streiks nozīmētu pauzi mācībās un zināmu haosu, palikt kā ir tagad nevar, norāda skolas padomē esošie vecāki. Protams, ka vecāks tas satrauc, jo uz vēl vasaras sākumu bija, man šķiet, ka 14 vakants, vēl augustā bija 7 vakants. Šobrīd man šķiet, ka arī ir 5. 2 gadi ir bijuši Covid laiks, bija attālinātās mācības, izglītības kvalitāte ir kritusies. Tāds mācību gads, kāds ir šogad arī mūsu skolā, nekad nav bijis tik ļoti saspringts. Bija kolēģi, kurus mēs pieņēmām darbā 1. septembrī. Tas nozīmē, ka bija jāpārveido šis stundu plāns. Problēmu risināšanā gatavi iesaistīties arī bērnu vecāki. Mums ir nākamnedēļ sanāksme, kur mēs vai nu filmēsim kādu reklāmu, vai nu meklēsim starp paziņām, institūtiem, vēl kaut kāds cilvēks, kas varētu nākt mācīt to trūkstošo geogrāfiju, fiziku klātienē, kas šobrīd ir sakārtots attālināti. Šī ir vien pirmā nopietnā mācību nedēļa Latvijas skolās un priekšā vēl viss mācību gads. Vita Anstrata, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.